Re, viss ēters ir te! Beļģu grāmatvedis Sems dodas uz Latviju, lai sameklētu kādu lagzdiņu, kurš iespējams ir nozadzis naudu. Tā sākas Aika Karapetjāna topošā filma Sema ceļojuma. Tomēr drīz vien par lagzdiņu un par naudu Semam nāksies aizmirst, jo turpmāk viņa dzīve būs saistīta ar cūkām. Un mainīt situāciju var tikai kāds runājošs sivēns. Cilvēki ļoti nenovērta tos dzīvniekus. Visi uzskata, ka viņi tad netīri stulbi dzīvnieki, bet visi bija diezgan gudri un viņiem nepatīk īstenībā tikai netīrības un sūdi. Filma ir Latvijas un Beļģijas kopražojums. Pēdējā laikā kopražojumu mūsu kino nozarē ir ierasta prakse, kas ne tikai bagātina gala rezultātu, bet arī veicina tā sasniegšanu, īpaši, ja runā par komēdijām. Beļģija ir zināma valsts ar tādām zināmām tradīcijām komēdiju žanrā, plus arī tas, ka pats Aika Karapetjāna filmas stāsts ir stāsts par Beļģi, kurš atbrauc uz Latviju. Šis ir tāds reversais stāsts tam stereotipiskajam štampam par to, ka visi austrumeiropieši kļūst par vergiem Rietumeiropas fabrikās un zemiņu laukos. Šī ir tāda viegla ironija tādā reversā veidā. Kino veidotājiem Latvijā ierasts filmēt realitātei pietuvinātos apstākļos. Arī šajā filmā liela daļa epizožu tapa kādā saimniecībā un cūku kūtī Vecpiebalgas pusē. Galvenās lomas atveidotājam beļģu kinozvaigznei Kevinam Jansenam netuvu ierastā vidē. Viņš jau, kad atbrauca uz lokāciju, ieraudza, ka mēs īstē kūtī filmēsim ar īstām cūkām, nevis kādā paviljonā viņš bija bišķiņ pārsteigts, bet viņam nebija viegli. Līdz ar to arī mums arī nebija viegli, bet tajā pašā laikā viņš, būdams diezgan liels profesionāls, viņam bija kaut tāda profesionāla disciplīna. Viņš izgāja cauri, īstenībā tāpat arī, ka viņam varonis visām tam ciešanām un šķēršļiem. Tā kā, tas, kodā ziņā, mēs pat arī runājam filmēšanas laikā, ka cik ir līdzīgi tās Sema liktenes un pieredze ar galveno aktieru. Līdz šim studija Mistrus Media pārsvarā producējusi nopietnas vēsturiskas spēlfilmas. Sema ceļojumi ir komēdija, kaut gan filmas autors to nebūtu tā neformulē. Negribējām rakstīt joks, gegus vai anekdotes, kas sapcīt tieši tā kā Latvijas publikai patīk tā kā anekdošu tipu humors. Mums gribējās vairāk tā kā radīt tādu, radīt uz ekrāna tā kā parastās lietas, bet izdarīt tā, lai cilvēks bišķi uztvērtu viņas citādāk un parādīt uz smaids uz sejas. Šobrīd Sema ceļojuma atrodas montāžas procesā un cerot uz labvēlīgām pēcapstrādes prognozēm, filmas pirmizrāde varētu būt šī gada rudenī. Jūs esat maliči! Jānis Lācis, Nāmons Čirksta, Latvijas televīzija.